Vidusskolas optimālā līmeņa 2025. gada matemātikas eksāmena 19. un 20. uzdevums. Tad daudzstūrim rotējot ap kādu no malām rodas nošķelts konus. Nosaki, kāda veida daudzstūris rotēja. Tad nošķelts konus, tad mēs iedomājamies lielāku pankūku, mazāku pankūku, un viņas tiek savienotas. Tātad uzzīmējam šo rotācijas asi, un sanāk tā figūra, kas rotēja, bija šī te, kas izskatās pēc taisnleņķa trapeces. Atbilde B. 20. Nosaki taisni, kur ir šķērsa taisnē MB. Tad atceramies, šķērsas taisnes ir tādas, kuras nekrustojās, bet nav arī paralēlas. Un tad kur SA un MB krustojās, tas nedara. Tālāk CB un MB arī krustojās, tas nedara. Tālāk CM un BM arī krustojās, bet BM un SC nekrustojās. Tāpēc atbilde ir D. Tālāk plaknes ABC un BSC šķeļas pa taisni. Tātad ABC ir tas, kas ir apakšā, un BSC ir tā, kas ir aizmugurē. Ja, un tātad tā taisne, kas ir kopīga apakšējiem trīsstūrim un augšējiem trīsstūrim, ir BC. Un tad piramīdas visas šķautnes ir vienādas. Papildina attēlu, iezīmēt leņķi alfa, kas ir leņķis starp plakni ABS un ABC. Tātad ABS ir šis te trīsstūris, ABC ir šis trīsstūris, un lai mēs noteikti leņķis starp šiem abiem trīsstūriem, mums ir jāuzvelk perpendikuli, jābūt šiem te diviem perpendikuliem, un tas atceramies, ka starp šiem te diviem perpendikuliem ir divu plakņu kakta leņķis, un tas arī būs tas leņķis starp tām plaknēm. Un uzdevums ir atrasināts.